Kas ir Andris Freidenfelds? Politiķim. Viskļuvis citā. Citā. Man tagad sap. No 100 idejām vienu taču būs labi. Vai no 1000, es nezinu tos. Nedar tā. Nedar tā. Es tikai promēšu to, ka es varētu palūkt uz tādu disku, kas man... Ja. Kas ir Andris Ērglis? Stand up, stand up. Viņi ir par pilnīgi netipiski, nu čip. Šeit viņš ir labākais. Andris Segli rekomēja to vecrīgas, man liekas, ka... Kebab, tur kebab? Es nezinu. Nē, es... Mēs pavēdām, esam līdētā vidus zonā. Kā, kā, kā! Šis ir krēsls, krūze, svečturis. Kas ir Māris Veliņš? Rūk! Piemēram, Valdis Zatlers. Kā var piesaistīt Twitter lietotāju interesi, lai kāds man seko? Mēs visi nākam no vienas vietas, nu taču to zini. Paldies! Paldies! Šitais tavs komps? Vecais, jā. Viņš ir pilnīgi. Tagad tu visu nofilmēji visu. Jā, tagad es nofilmēju, rekur. Nē, tas nav tas. Tas nav tavs, kas tad tas rekur ir tavs, jā. Es to pat eju. Gustavo, apaksvītra, LV. Viņa labākais hip-hop albums Gačo Gat Sirbe. Kā Artūrs spēlē tev patīk? Kā viņi sauc? Mah Artūrs! Šitā, te zaķi būs rumās, jā. Ernest! Pamāja roku! Kas tad tas, kas tad tas? Tās ir tumbas. Nu, kāpēc nolēma pamest Latviju? Tu iet uz tādu izrādi, kur tu neko iepriekš nezini par viņu vispār. Neko. Latvijas. Jo, kas te vakar pa tusiņu viestad vispār līdz 3 naktī vai 4 man liekas? Jā, tu varu šādi braukt uz balkonu. Tu vari, teiksim tā, ja tu saglabāši šo sajūtu. I will not repeat after others!
iznāks. Jā, es tev pateiktu. Ā, pareizi, jā. Bet tur jau kāds izpļāpājās, tāpēc es tagad... Nu, un cik sen tā šitā braukā? Tu nebija savādāks? Man bija rolleris. Tas, ka Liepājas domnieks pie šīs gosts tagad sanā. Rokas drebat.